Labdien! Es mēģināšu būt to mazliet savādāk visu pagriezt. Es tik daudz varbūt par Latviju nestāstīju, es daži dievāk vienmēr pamēģināšu. Bet tā kā man kā zinātniskā bāze un fons, no kā es iziešu, ir sociālā psiholoģija. Plašā nozīmē vispār sociālās zinātnes, ir daudz par psiholoģiju, ko nestāstīšu. Bet es mēģināšu tādu vienu no cerīgākajām pieejām, kādu zinātnieku pēdējos gados ir sākuši izmantot, lai saprastu cilvēku bieži vien dīvaino, iracionālo un visnotaļ neilgtspējīgo uzvedību aprakstīt un saprast. Ne tikai aprakstīt un saprast, bet arī mēģināt kaut kādā mērā ietekmēt un mainīt. Es beigās centīšos ar to visu savu īsto stāstījumu nonākt. Un tas, ko es esmu uzrakstījis kā apakšvirsrakstu, ko mēs signalizējam un kāds ir evolūcijas teorijas skatījums uz to. Tad drusku ievārt tam visam, kas tā signalizēšanas teorija. Ideja nenāk no sociālām zinātnēm, ideja nāk no biologiem primāri, ka dzīvnieki, un, protams, tā skaitā cilvēki nav nekas cits kā dzīvnieki, ir izdzīvošanas un vairošanas mašīnas. Ja? Mums ir divi mērķi – palikt dzīviem, skarbajā dzīvē, realitātē un saskarē ar citiem dzīvniekiem un vairoties. Mūsu gēni ir jānodot tālāk. Tas ir divi mūsu mērķi. Lai ko mēs nedarītu, evolucionārās teorijas piekritējas saskatīt šīs te abas lietas. Protams, lai sekmīgāk varētu izdzīvot un arī vairoties, ir kaut kā sevi jāreklamē un jāmarketē. Ja? Tas, es domāju, par to otro lietu par pēcnācēju atstāšanu, tas ir īpaši skaidrs, ja, ka tagad jābūt kāds cits dzīvnieks partneris, ja, kur kopēji radīt tos pēcnācējus, bet tā pirmā daļa par drošību, ja, par izdzīvošanu, varbūt intuitīvi nav tik skaidra. Runa ir par statusa iegūšanu grupas ietvaros, ka cilvēki, tāpat kā citi dzīvnieki, ir gatavi aizstāvēt savus līderus. Bet, lai tu visu laiku pierādītu un noturētu šo savu līderu statusu, tad tas ir jāsignalizē, kaut kas ir jādara. Ja? Bieži vien tas ir ļoti mehānistiski un tehniski, un reizēm tas var būt visai simboliski. Un tad kopumā ņemot, ko mums vajag parādīt citiem. Nav nemaz tik daudz tas pazīmes. Mums jābūt veseliem, jā, mums jābūt auglīgiem, tas ir pieteikami jauniem, pievilcīgiem, lai citiem būtu, lai mēs varētu tos cits paķert kaut kādā veidā. Mums jābūt pietiekami gudriem, lai mēs varētu bērnus uzaudzināt. Mums jābūt stipriem, lai mēs varētu citiem tikt galā, kas mums kaut kādā veidā grib apdraudēt. Un kāpēc tas viss jāsignalizē? Lai pievilinātu un noturētu sevis partnerus, lai mūsu ģenētiskie radinieki rūpētos un ieguldītu, jo katram ir kaut kāda pieredze, dzīves pieredze, ka ir kaut kādi tie cilvēki rabu lokā, kuros visi ir gatavi ieguldīt. Pat ne savos bērnos, bet mums ir tur viens brīnumbērns, vai ne, viņai ir vērts ieguldīt naudu, resursus, laiku. Teiksim, ir cilvēki, kas neiet ar saviem bērniem uz teātri, bet aiziet tur ar kādiem radu bērniem. Ja? Tas ir ieguldījums. Ja? Un uzdevums ir parādīt, ka man ir vērts ieguldīt. Lai citi man visi izmaksātu, ko man vajag, lai es varētu dzīvot ar mazāk resursu ieguldījumu. No kurienes tādas zināšanas vispār nāk? Es jums īsi pastāstīšu par vienu eksperimentu, kā ne bioloģiski, bet sociālo zinātņu ietvaros, šajā gadījumā sociālās psiholoģijas ietvaros, tas tiek pētīts, lai būtu skaidrs. Grādi, kā jau saprotat, pirmkārt ir, lai jūs tā nopietnāk varētu to, ko es stāstīju, vai ne? Nevajag stāstīt, es nāk pastāstīšu arī
brīdi. Kas tiek darīts? Laboratorijā, eksperimentālā situācijā. Kaut kā vajag noskaidrot, vai cilvēki tajā brīdī, ka viņiem rada šo te apziņu, ka viņiem ir jāiet uz randiņu ar kādu cilvēku, kur tālāk būtu visi tie seksuālie motīvi, kā mainās viņu plānotā uzvedība. Un konkrēti, tur rādīja gan vīriešiem un sievietēm, vietējā dzimumā simpātiskus cilvēkus, un viņiem bija jāiedomājas prātā, kā būtu šo cilvēku iet uz randiņu un tā tālāk. Viņš ir jālāk par šīs stāstiem. Un pēc tam sakoja otrs punkts, kurā bija vai nu jātērē nauda, un naudas tēriņi bija tādi, kā ikdienā viņi arī cilvēkiem mēdz būt, pirkt pulksteni, iet ēst uz restorānu, braukt ceļojumā, tikai tur bija tāds plašs diapazons, ko varēja pirkt. Varēja pirkt normālu pulksteni, kas labi funkcionē kā pulkstenis, varēja pirkt ļoti dārgu pulksteni, kur ir uzreiz viss status simboli, tas pats uz restorānu reitiniem un ceļojumiem. Un no otras puses varēja arī, kas eksperimentu turpinājumā, varēja darboties sociāli atbildīgā un palīdzošā formā. Un tas ir strādāt par brīvprātīgo veciem cilvēkiem, ar bērniem, kuriem ir veselības problēmas, divas šīs ir tēmas. Un tas, ko mēs redzam, ka ļoti skaidri parādā dzimuma atšķirības cilvēku uzvedībā tajā brīdī, kad viņi domā par attiecībām ar simpātisku pretējā dzimuma pārstāvu. Tie tumšākie stabiņi ir vīrieši un gaišākie stabiņi ir sievietes. Ja mēs skatāmies par naudas tērēšanu, tad tajā brīdī, kad vīriešiem tiek parādīta pievilcīga sieviete un viņiem vēl liek padomāt, kas tur varētu būt, viņu tērēšana būtiski palielinās. Ja? Tur ir veids 3,5, ja? Apmēram. Sievietēm tas veids, kā viņas reaģē uz līdzīgu situāciju, ir savādāks. Viņas ir gatavas ieguldīt savu darbu sociāli noderīgā brīvprātīgo darbā. Ja? Tad jautājums, kas tiek signalizēts? Vīriešu gadījumā tas signāls ir, ka man ir daudz naudas, es varēšu nodrošināt nākotni, resursu un dzīvi, ja? Tur iespējami bērniem. Tur pretī sievietes gadījumā runa ir par rūpēm, par dāsmu, par labvēlību, ja vēlaties. Ja? Tas ir no bioloģiskās puses skatot mūsu sociālās uzvedības noteicošs faktors. Ja? Tad kā mēs varam skatīties? Ir tā sauktā izšķirdīgā izrādīšanās, Hāmē vairāk neražo, bet tas ir brīnišķīgs piemērs, ja? Kad mēnesi vai 2 neražo vairāk. Tas tā kā tālu āste. Funkcija nav, tad ir jāiegūt ļoti daudz resursu, lai pie tā tiktu. Ja? Bezjēdzīgi daudz metāls, tērē pēc tam daudz degvielas, ir neuzticams. Bet visi uzreiz pamana un zina, ka tev ir daudz naudas. Ir drusku labāk iespēja tā sauktā precizitātes izrādīšanās, kas var būt, vai te man ir Lexus bildīte, kas ir tīri kvalitatīvs audiņš, ēd mazāk degvielas, mazāk resursi arī ieguldīt, tur mazāk metāla, vai nozīmē. Vai arī, piemēram, mēs rādām, ka mums ir laba gauma ar dizaineru palīdzību, kur ir tehnoloģija ieguldīta. Ja, mēs tērējam par tehnoloģiju. Vai visbeidzot, kas ir vismodernākais veids, reputācijas izrādīšana. Mēs nopērkam vienkārši vienu kārtīgi dārgu pulksteni un visi redz, ka mums ir. Ja, tāds viss simboliskākais veids, kā tā. Kas ir atšķirības ar to reputāciju prezentā? Reputācija arī ir reputācija. Visi ir reputācijai, bet jo mēs vairāk no augšas uz leju, jo vairāk tur ir simboliskais līmenis un mazāk resursi jāiegulda, lai pie tā tiktu. Pulksteni var uzbūvēt lētāk nekā Lexus. Tu esi svara vienība, ja mēs nosvērsim, pulksteni būs dārgāks. Tā varētu paskaidrot. Attiecībā pēc svara vienība. Ja. Un es tērēju šo, tur, teiksim, 1 grams maksā daudz dārgāk. Un jautājums, vai pircējs vienmēr tiek pie tā, ko vēlās, un te ir viena bildīte, ja, kur ir Porsche, paskatījos internetā, cik maksā par 911, ko visi grib, apmēram 85,000 eiro. Un
tad ir Volkswagen Golf, kas tāds normāls modelis ir 15,000 eiro, starpība ir 70,000, un cilvēki parasti 5 gados gribētu samaksāt, tad gadā sanāk 24,000. Un amerikāņi ir uztaisījuši vienkārši aptauju, kur tiem vīriešiem, kas pērk mašīnu, prasa, kā jums šķiet, cik tad sievietes ekstrājas gados ir tādā veidā. Un tas, ko saka, kāds 5 gadā, vai ne? Lai sanāk, tad patiesībā dabūn bija, tas socioloģiskās aptaujas rāda, un tad 24,000 gadā bija. Bet kā visu to pavērst savādāk? Vai šo te vajadzību pēc statusa demonstrācijas nevar ievirzīt kaut kādā konstruktīvākā gultnē. Un viens no, manuprāt, lieliskiem eksperimentāliem pētījumiem šajā ziņā ir saistīts ar ilgspējīgu platēju. Es varbūt neiešu cauri visiem piemēriem, tur bija 3 preču grupas. Auto, veļas pulvers un trauku mašīna rezultāti lielos vilcienos visur ir līdzīgi. Mēs paņemšu to pašu automašīnu, ja, kas rietumu sabiedrībā ir un noteikti ļoti ilgi būs tāds status simbols. Un kas tika piedāvāts, bija divu veidu Hondas, divi akordi. Viens bija tas parastais, ar ko izbraukā, un otrs bija hibrīda dzinēju. Un cena bija vienāda, konstanta. Starpība bija tāda, ka Altiņš vai hibrīda dzinēja bija 2 mazjildīgāku motoru, ar sēdekļiem, kam bija drēbes, pārvalkņi, sādes, kā tā mainstream parastai Hondai. Kaut kāda labāka riteņa, labāka stereo iekārta, ja. Un tātad, pirmkārt, tas, ko ieraudzīt nejauši garām gājējs, ir, ka labāka mašīna ir kā parastā mašīna. Ja? Un pētnieki jautājums bija, vai kaut kādā veidā nevar cilvēkiem iemānīt šo ekoloģisko mašīnu. Ja? Un tas, kas tika darīts, mēs īsumā pārstāstīšu varbūt visus tos grafikos, jo vēl laika netērētu. Ja cilvēkam aktualizē vajadzību pēc status un vienlaikus liek izdarīt lēmumu par pirkumu publiski, tad viņš izvēlēsies šo te ilgspējīgo pirkumu. Ja, tādā veidā iegūdams šo te status apliecinājumu. Arī no citas puses, protams. Ja. Šis te idejas par ilgspējību ir jau pietiekami stabilas sabiedrībā, lai to varētu izmantot arī manipulatīvā nozīmē, tādā pozitīvā nozīmē manipulatīvas. Ja, jo šodien pietiekami daudz, manuprāt, runās par mārketingu, un skaidrs, kurš mārketings ir kaut kādā pakāpē. Manipulatīvas mēs neredzam būtiski iemeslu, kāpēc tā nevarētu izmantot šo te cilvēku vajadzību pēc status kopā ar zināšanām par to, ka ilgspējīgi pirkumi, zaļie pirkumi, ja vēlaties, ir no sabiedrības pozīcijām vēlamā. Ja? Ja vajag vēl kādu piemēru, kāpēc Amerikas Savienotās valstīs Toyota Prius ir tik ejoša un status apliecinoša prece, ir daudz mašīnas ar hibrīdu dzinējiem, tāpēc, ka to var viegli pamanīt. Ja? Viņi no ārpuses ir viegli pamanīt. Un visiem es demonstrēju, ka es esmu zaļi, ilgspējīgi domājuši. Ja? Visām Toyotām kas no ārpuses ir ļoti dažādas, ir tie hibrīdi dzinēji, bet viss nav vērtīgi. Tā. Tas būtu īsumā, ko es gribēju stāstīt, ja, par to problēmas uzstādījumu, kāpēc mums ir vajadzīgs status simbolu, kur var būt resursus vairāk vai mazāk patērējoši, un kā šo te pašu vajadzību pēc statusa no evolucionārās psiholoģijas viedokļa mēs varam pavērst sabiedrībai optimālākā, vēlamākā virzienā. Ja? Kam interesē vairāk, es nezinu, tas tā prezentācija būs kaut kur priekšlikums vai nē, bet šitie autori, ko es citēju, jā, paldies.